Uzvārdu vārdnīcas Latvijā sāka veidot pirms 15 gadiem. Atsevišķas grāmatas ir Latgalei un Vidzemei, taču Kurzemei, Zemgalei un Sēlijai ir vienota vārdnīca. Ar tiem mūsdienu tehnoloģijas iespējām tas ir pamāc, kad ir kaut kur bibliotekās vai jāiegādājās šīs grāmatas, ir daudz labāk, ka ir šī visu uzvārdu datu bāze, un neapšaubā mums ir daudz vairāk uzvārdu nekā šie te vēsturiskie izplatītākie uzvārdi. Tā kā kopumā tagad jaunajā vietnē būs visi Latvijā mūsdienās sastopamie 210 tūkstoši. Tā izveidota liekot kopā uzvārdus no jau izdotajām grāmatām un arī fizisko personu reģistrā iekļautos. Uzvārdu datu bāzi tīmeklī var atrast meklējot uzvārdi.lv. Tajā varēs uzzināt uzvārdu vēsturi, to, kuros pagastos un ciemos tas bijis izplatīts, kur un kad minēts pirmo reizi un cik cilvēkiem tas bijis vai ir joprojām. Taču arī mūsu paaudžu paaudzēs zināmie dzimtas stāsti par uzvārdu tapšanu ir ārkārtīgi svarīgi. Un tāpēc uzvārdu lietotnē ir paredzēta arī iespēja, kur katrs lietotājs varēs iesūtīt savas dzimtas stāstu par to, kā viņa uzvārds veidojies un kāpēc varbūt dzimtai ir piešķirts tas vai cits uzvārds. Elektroniskā uzvārdu vārdnīca iedzīvotājiem atvieglos dzimtas koku veidošanu, kā arī noderēs pētniekiem, valodniekiem un citiem interesentiem. Tā vēl tiks papildināta un precizēta. Artūrs Oļševskis, Sandris Polis, Latvijas televīzija.